Re, viss ēters ir te! Pārdaugavas pieminekļa demontāžu atzinīgi novērtējis arī ministra prezidents Krišjānis Kariņš. Pēc premjera domām pieminekļa gāšana līdzās citiem soļiem iezīmē atbrīvošanos no okupācijas sekām. Mēs šobrīd straujiem soļiem atmetam pēdējās okupācijas sekas. Mēs atbrīvojamies no pieminekļiem, mēs atbrīvojamies no Krievijas energo dominances, mēs atbrīvojamies no tās sajūtas, ka mēs īsti neesam vēl saimnieki pašu zemē. Mums atņēma mūsu pašnoteikšanās iespēju, kuru mēs atguvām pilnībā 91. Gadā, bet vēl līdz šai dienai daļai dzīvojam, nu, burtiski varētu teikt šādi te okupācijas pieminekļa ēnā. Tas piemineklis nav saulī tagad skaidrs spīd un ir pēdējais laiks visiem. Var domāt katrs, ko grib. Bet vismaz sapratīsim faktus, kādi tie patiesībā ir bijuši.